Ceturtdien, 10. novembrī, Latvijas Bankas zelta zālē valdīja ļoti svinīga noskaņa. Banka sabiedrībai darīja zināmus Latvijas 100 gadu jubilejas svinībām veltīto aktivitāšu plānus. Viesiem tika prezentēta pirmā Latvijas 100 gadē veltītā monēta – zelta saktas ripsakta, kā arī pirmo reizi varēja apskatīt, kā izskatīsies daļa no citām jubilejai veltītām monētām. Taču Latvijas Banka jubilejai velta ne tikai monētas. Mēs esam kopā izvēlējušies, ka dzimšanas dienas rituāls ir tā tematiskā galvenā līnija, kam būtu jāiet cauri Latvijas 100 gadu svinībām. Un tieši šādā veidā arī Latvijas Banka iesaistās 100 gadē pēc šādas struktūras, veidojot arī šo te savu programmu. Mēs redzējām, ka Latvijas Banka gan atskatās uz vēsturi, otrkārt, kā sakārtot šo telpu, kā sakārtot kultūru vidi apkārt ar šīm te monētām, šo te vēstures izzināšanu. Un treškārt arī domājot par šo te cilvēku iesaisti, kā katrs bankas darbinieks varbūt iesaistīties, kā sabiedrība iesaistīsies. Ar plānotajām jubilejai veltītajām monētām iepazīstināja Latvijas Bankas monētu daļas vadītāja Ieva Bela. Kopā tātad Latvijas Banka 100 gadus programmā ir iecerējusi izlaist virkni kolekcijas monētu, gan sudraba, gan zelta, gan arī 2 eiro piemiņas monētas. Viena no tādām lielākajām monētu sērijām būs kultūrvēsturiskajiem apgabaliem veltīta, kur veidos 4 2 eiro monētas. Un uz šīm monētām būs attēlots, uz katras šīs monētas tiks attēlots attiecīgā kultūrvēsturiskā apgabala ģerbonis. Papildus tam būs vienam no kultūrvēsturiskajiem apgabaliem īpaši veltīta monēta, jo šim apgabalam ir ļoti liela nozīme Latvijas valstiskuma veidošanā, un tā ir Latgala. Vēl būs arī dažas citas monētas, kā piemēram Likteņdārzam veltīta monēta, kas arī tiks atklāts 2018. Gadā. Arī sabiedrībai būs iespēja piedalīties jubilejai veltītu monētu veidošanā. Pavisam drīz, 14. novembrī, tiks izsludināts monētas zīmējumu konkurss Mana Latvija, kurā varēs piedalīties bērni, kas jaunāki par 13 gadiem. Konkurss, tātad ideja ir tāda, ka bērns uzzīmē monētu Mana Latvija, šo te monētas vienu pusi, tā kā viņš to jūt. Tātad mājaslapā būs pieejama pilnīgi visa informācija, kā arī palīga materiāli. Tā skaitā būs pieejama lapa, ja, kurā ir monētas aplis ar to izmēru, kādā šis zīmējums ir jāiesniedz. Līdz ar to bērnam būs viegli saorientēties, kādā izmērā šim zīmējumam ir jābūt. Tāpat visiem būs iespēja piedalīties balsojumā par kopīgas Baltijas valstu jubilejai veltītas 2 eiro piemiņas monētas dizainu. Un iecere ir tāda, ka katra valsts rīko tādu tā kā konkursu autoriem, māksliniekiem, kuri iesniedz savus priekšlikumus, bet izvēle par kopīgo dizainu notiek balsojuma veidā internetā. Tādējādi izvēle par šo kopīgo dizainu piederēs baltiešiem. Katra valsts tātad piedalīsies balsojumā. Tādēļ tas būs ne tikai centrālo banku kopīgi veidots dizains, bet tas būs tieši cilvēku izvēlēts dizains. Savā uzrunā bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs solīja, ka ieplānotā programma neaprobežosies tikai ar jubilejai veltītu monētu izlaišanu. Paredzēta arī grāmata par Latvijas Bankas un Tautsaimniecības vēsturi un citi pasākumi, kas vēstīs par centrālās bankas lomu valsts attīstībā.